Paldies Kristīnai. Tagad mums ir laiks diskusijai. Es domāju, ka runātāji radījuši ļoti daudz jautājumu. Droši vien daudziem arī esat atnākuši. Tā lūdzu laiks jautājumiem no zāles. Un, lūdzu. Arvīz Raunieks, uzreiz divi jautājumi. Viens Mita kungam. Cik ļoti vai kādos veidos vai vispār ir kaut kāda loma ar nacionālajiem tiesnesim lietās pret konkrēto valsti? Ja ir, tad būtu jauki dažos vārdos to aprakstīt. Un jautājums Līdzes kundzei. It kā jau Eiropas cilvēktiesību standartam vajadzētu būt augstākam, nu, parasti nekā ANO vispārējiem. Bet kuras ir tās jomas, kur ir tie, nu, teiksim, izaicinājumi Latvijai, kur šī ANO cilvēktiesību komitejas izpratne visticamāk atšķirsies nākamajos 100 gados? Lūdzu, jā. Kristīna, varbūt tu vēlies sākt vai man sākt? Jā, tas strādā. Jā, labi, es mēģināju. Nē. Tas nav jāizslēdz, tas lielais mikrofons, ne? Nu, labi, es mēģināšu, varbūt, ka tehnika sadarbosies. Manā ieskatā tas galvenais iemesls, kādēļ atšķiras ANO, un var atšķirties ANO un cilvēktiesību tiesas secinājumi, ir divi iemesli. Pirmkārt, kā es jau teicu, ir atšķirīgs tas valstu loks, kuru praksi un argumenti tad ietekmē ANO cilvēktiesību komitejas viedokli. Bet otrs, kā lai to tā pieklājīgi noformulē, ANO komitejas viedokļi nav juridiski saistoši. Ja es būtu ANO komitejas eksperts, es droši vien izmantotu iespēju varbūt caur šo nesaistošo viedokli ievietot jaunas idejas, kas tādā veidā kaut kur aizķerās un nākotnē var tālāk attīstīties. Protams, ka no valsts viedokļa raugoties tās pretējie signāli nav pārāk veiksmīgi, bet mums pienākums viņus ir labā ticībā izvērtēt un nekādā gadījumā nedrīkstam tos ignorēt. Par jomām manā ieskatā jautājumu par vārda brīvību un plašāk par tiesībām uz izteiksmes brīvību varētu būt tāda interesanta joma, jo jau ir iezīmējušās atšķirības dažās pieejās, jo ANO cilvēktiesību komitejā ir bijušas lietas, kur komiteja par vārda brīvības elementi ir uzskatījusi arī tiesības paust viedokli konkrētā vietā. Piemēram, parlamenta priekšā, un ja persona no turienes tiek lūgta aiziet un viņi var, tiksim, izteikties 100 metrus tālāk, tad ANO komitejas ieskatā tas varētu arī neatbilst pakta būtībai. Paldies. Jā, es arī varu piebilst no savas skatu punkta, ka es pilnīgi piekrītu tam vērtējumam, kā Kristīna teica, jo man arī liekas, ka institūcijas ir atšķirīgas, Eiropas cilvēktiesība tiesa un cilvēktiesība komiteja, kas tomēr ir kvazi juridiska institūcija, un es domāju, ka viņi arī savu lomu iespējams saredz tajā, ka celt cilvēktiesību standartu uz augšu, un tie mehānismi, kas procedūras, kas ir viņu rīcībā, ir savādākas un dialogs ar valdību, nekā tas ir Eiropas cilvēktiesību tiesā, kas ir strikti juridiska iestāde.
Un es savā darbā saskāries ar to, ka tam var būt gan pozitīvi, gan arī negatīvi aspekti tai ziņā, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa konstanti interpretē savu lomu konvencijas piemērošanā tā, ka cik tālu tas iespējams, konvencija ir jāinterpretē saskaņā ar starptautiskajām cilvēktiesībām, tai skaitā ar to, kā tiek interpretēts starptautiskais pakts par pilsoniskajām politiskajām tiesībām. Un tie ir dažādi instrumenti, bet ja mēs skatāmies globāli, protams, visi tikai iegūst, ja standarti ir vienoti un vairāk vai mazāk vienoti tiek piemēroti. Bet šis princips Eiropas cilvēktiesību tiesā darbojas un apzināti ir noformulēts tā, ka tik tālu, cik iespējams. Un ir virkne lietu, kur cilvēktiesība tiesa nonāk pie atziņas, ka nav iespējams interpretēt. Teiksim, tādā veidā, kā to ir darījusi ANO cilvēktiesību komiteja. Bet tas abas institūcijas darbojas cilvēktiesību jomā ar saviem mandātiem, un tas abas dod savu ieguldījumu, es domāju, tādā globālā cilvēktiesība attīstībā. Un citas starpā es varu teikt, ka 6. novembrī delegācija no Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnešiem ir aicināta vizītē uz Ženēvu pie ANO cilvēktiesību komitejas, kur es arī būšu to tiesnešu starpā, un tad man būs ļoti interesanti diskutēt ar kolēģiem no komitejas. Par jautājumu, ko uzdeva Draunieka kungs, īsa un lakoniska atbilde ir, ka nacionālā tiesneša loma tiesas spriešanā ir liela. Kā likums, nacionālais tiesnesis ir tiesnesis ziņotājs lietās pret attiecīgo valsti. Lielajā palātā, kas ir īpaša procedūra, nacionālais tiesnesis nekad nav tiesnesis ziņotājs. Tas vienmēr būs tiesnesis no citas valsts, kurš liks priekšā to, kādā virzienā lieta varētu tikt skatīta. Bet nacionālais tiesnesis vienmēr tiek aicināts un sniedz savu redzējumu par lietu. Vienīgais izņēmums, kur nacionālais tiesnesis speciāli tiek izslēgts no piedalīšanās lietu skatīšanā, ir lēmumi, ko tiesnesis vienpersoniski pieņem par sūdzību noraidīšanu. Tas ir ierakstīts cilvēktiesību konvencijā, ja, ka tātad tiesnesis nevar vienpersoniski noraidīt sūdzības pret savu valsti. Un no praktiskā viedokļa man jāsaka, ka sistēma, jo konvencijā ir prasība, ka nacionālajiem tiesnesim ir obligāti jāpiedalās lietas izskatīšanā pret savu valsti. Un ja kādu iemeslu dēļ nacionālais tiesnesis nevar piedalīties, tad to aizstāja ad hoc tiesnesis, no nozīmēto tiesnešu sarakstu. Un man jāsaka, ka tas ir ļoti gudrs kritērijs un ļoti gudra prasība tieši tā iemesla dēļ, ka nereti spriedumi lietas ir ļoti sarežģītas. Un no visām lietām, ko Arina minēja, piemēram, Andersenas lieta manā ieskatā ir ļoti sarežģīta lieta, ar ļoti daudzām niansēm. Un it īpaši sarežģītos jautājumos un skatoties uz tiesību sistēmu kopumā, tas, ko nacionālais tiesnesis var paskaidrot kolēģiem, ir ārkārtīgi svarīgi. Un tā vienkārši tiek pieņemt informētāk spriedumu tiesām. Paldies. Viens jautājums. Kristīna, jautājums tev par Beļģijas lietu. Vai beidzot ir kaut kāda virzība, jo tas ir tāds skaists gadījums, kad atrisinātu to kalambūru, kas ir ieviesies ECT judikatūrā, kur valstu atbildība tiek sasaistīta kopā ar jurisdikciju. Tā ir vienkārši perfekta lieta. Un vai jūs kaut kādā tādā virzienā amikas kurija līmenī vismaz domājat par to? Tas ir viens no jautājumiem gan valstu komentāros Beļģijas lietā, gan arī šobrīd top Eiropas padomas ietvaros liels ziņojums par cilvēktiesību konvencijas miedarbību ar starptautiskām tiesībām kopumā, un tur ziņojuma daļā par
miedarbība ar starptautiskām publiskām tiesībām ir norādīts uz šo te neskaidrību, kur jurisdikcija un atbildība ir nošķiramas un kur tās tiesas judikatūrā saplūst. Tā kā es ceru, ka cilvēktiesība tiesa būs pamanījusi, ka vairākas valsts šo jautājumu norāda un atbildēs. Es vēl no savas puses varu painformēt, ka Lielajā palātā, Lielajā palātā izskatīšanā ir trīs lietas saistībā ar visas arī migrācijas jautājumiem. Viens tātad no tiem ir šis te jurisdikcijas jautājums par vēršanos vēstniecībā citā valstī. Tad ir jautājums par tranzīta zonu pret Ungāriju, kad valsts nelaiž iekšā savā teritorijā, bet izskata pieteikumus un tad cilvēki vai nu tiek novirzīti atpakaļ uz blakus valsti vai paši var tur doties. Un vēl viens ļoti interesants jautājums saistībā ar, vai tā ir kolektīvā izraidīšana, kas attiecas uz Spānijas anklāvu Marokas teritorijā, tā lēkšana uz žogiem un cilvēku raidīšana atpakaļ, nodošana Marokas policijai, nenoskaidrojot viņu identitāti. Tā kā tad trīs svarīgi jautājumi, kas visos ir bijusi noklausī, tā tad tiesas sēde ir bijusi, un kas ir procesā. Paldies, nav vēl kādi jautājumi? Labdien, Karina Palko, Rīgas Strādiņu universitāte. Man ir viens jautājums attiecībā par bērnu cilvēktiesību aizsardzību Eiropas Savienības līmenī, bez šaubām ar Eiropas cilvēktiesību tiesas lietās. Vai šobrīd Eiropas cilvēktiesību tiesa ir mainījusi savu virzienu attiecību uz šo lietu izskatīšanu, ja mēs skatām, piemēram, pēdējo 10 gadu griezumā, un kā kopumā Eiropā, droši vien pēc jūsu ieskatiem līdz skundze, notiek bērnu cilvēktiesību aizsardzības virziena attīstība? Jā, tas es varu sākt, jā. Kā zināms, bērna tiesības atsevišķā pantā cilvēktiesību konvencijā nav ierakstīts. Tajā pašā laikā, protams, ir virkne situāciju, kad bērna intereses ir tieši skartas, un viena lieta, par ko mēs jau šodien arī runājām, kā reiz ir Andersens lieta, kas ir ļoti labs piemērs tam. Un mēs jau agrāk esam runājuši par situācijām, par tā saucamajām bērnu nolaupīšanas lietām, kad, piemēram, Latvijas tiesa, kā Andersens gadījumā, kad cita valsts, Norvēģija, kā šai gadījumā tiesa lūdz atgriezt bērnu uz Norvēģiju, un tad Latvijas tiesai ir jāvērtē, vai Norvēģijas tiesas spriedums ir jāizpild vai nē. Un šajā izvērtējumā Eiropas cilvēktiesību tiesā, un tas jau ir pēdējo gadu laikā izkristalizējies princips, un it īpaši nostiprināts lietā X pret Latviju, bērna intereses spēlē ļoti lielu lomu, un arī vērtējot vai pēc Eiropas Savienības likuma noteikumiem vai pēc Hāgas konvencijas, kas ir pamatā tātad bērnu atgriešanai, lemjot par to, vai bērnam netiks nodarīts kaitējums, šīs te bērna intereses ir ielasītas stingri konvencijā iekšā un uzliek pienākumu nacionālajām tiesām vērtēt šo jautājumu. Un izmantojot iespēju par viens komentārs par Andersens lietu šajā kontekstā, tiesa tātad nekonstatēja 8. panta pārkāpumu, nacionālās tiesas ļoti detalizēti atbildēja uz iesniedzējas pretenzijām tātad. Bet šeit ir divi interesanti aspekti, kam vērts pievērst uzmanību. Viens ir tas, ka iesniedzēja fiziski nepiedalījās tiesas sēdē, atšķirībā no tēva, kurš piedalījās un pauda savu viedokli,
jautājumā, vai bērns jāatgriež vai nē, iesniedzēja to nedarīja. Un Eiropas Savienības tiesa ir nostiprinājusi principu, ka ir ārkārtīgi svarīgi, ka abām pusēm, strīdā iesaistītajām pusēm, tēvam, mātei ir šāda iespēja. Un analizējot Latvijas likumus, Eiropas Savienības tiesa konstatēja, ka šāda iespēja bija arī iesniedzēja, bet lielākoties viņas pašas rīcības rezultātā tā netika izmantot. Ja? Bet tas ir viens svarīgs princips. Un otrs princips tieši saistībā ar bērna atgriešanu mītnes zemē, lai novērtētu bērna psiholoģisko stāvokli, var būt situācijas, kad ir nepieciešams veikt ekspertīzi, lai to novērtētu. Un šajā lietā Latvijas tiesas nebija to veikušas, bet Eiropas Savienības tiesa uzskatīja, ka Latvijas tiesas bija ņēmušas vērā visus citus apstākļus, kas bija lietā, tai skaitā arī Bāriņu tiesas, Latvijas Bāriņu tiesas vērtējumu par bērnu psiholoģisko stāvokli. Un šajā jautājumā, teiksim, kopumā uzskatīja, ka tiesas ir veikušas pietiekami izvērtējumi, bet no Eiropas Savienības tiesas prakses ir jāakcentē tieši šī te, un tieši šajā kontekstā, cik svarīgi ir novērtēt tās potenciālās sekas, kādas bērnam varētu rasties no atgriešanas citā zemē. Tātad, ja, ka var būt šis te pienākums tiesai pasūtīt eksperta slēdzienu, ja tas ir nepieciešams. Jā, paturpinot, ja iesāk to, es teiktu, ka pēdējo 10 gadu laikā no cilvēktiesību tiesas prakses ir izkristalizējušies trīs tādi svarīgi principi. Pirmkārt, jau kā tiesnesis Mits nu pat teica, lai arī cilvēktiesību konvencijā bērnu tiesības nav pieminētas, tiesa ir interpretējusi cilvēktiesību konvencijas normas kopsakarā ar ANO bērnu tiesību konvenciju un viennozīmīgi pateikusi, ka bērna labākās intereses ir tas vērā ņemamais faktors. Otrs, respektīvi, viņš jāņem vērā, pat ja tāds ekspresis verbs nav pašā konvencijā. Otrs, bērna labākās intereses var nesakrist ar vecāku interesēm. Tas ir vairākos juristu formos raisījušas diskusijas par bērna atsevišķu pārstāvību tiesu procesos, ka bērnam vajadzētu būt atsevišķam pārstāvim un juridiskai palīdzībai procesā, tādēļ, ka viņa interese var būt atšķirīgas gan no tēva, gan no mātes interesēm. Tas tāds viela pārdomām no ECT judikatūras. Un trešais, manā ieskatā svarīgais princips, ka šīs bērna labākās intereses var būt patstāvīgs apsvērums pie secinājumiem. Ka tas ir atzītās paternitātes lietās ECT praksē ir parādījies, ka pat ja no likumu tādas piemērošanas viedokļa tur secinājums būtu par labu vienam vai otram vecākam, tad tas secinājums principā ir jāpārskata iepretim bērnu labākajām interesēm. Tā kā tas princips manā ieskatā ir vērtīgs un svarīgs visām valstiesām. Paldies. Es vēl varbūt piebildīšu, ka tieši bērnu tiesību jautājumā ir pavisam jauns spriedums, ko Lielā palāta taisījusi Strand, Loben un citi pret Norvēģiju, kas ir saistīta ar jautājumu par bērna atņemšanu mātei un nodošanu audžu ģimenē, un kur tieši šie jautājumi tiek analizēti, bet ir Skandināvijas valstīs pastāv prakse, kas ļoti koncentrējas tieši uz bērna interesēm un atbilstoši, kā Norvēģijas institūcijas saprot bērna intereses. Un šajā lietā tika konstatēts pārkāpums attiecībā uz to, ka bērns tātad tika noņemts mātei, un mātei palika ārkārtīgi ierobežotas kontakta tiesības ar bērnu, un jau sākotnēji tas tika darīts bez iespējas apsvēršanas, ka bērns ar māti varētu vēlāk apvienoties atpakaļ. Tā kā šie ir ārkārtīgi kompleksi jautājumi, un, protams, šī lieta parāda, ka ir jābūt ļoti pilnīgam izvērtējumam visai situācijai, ņemot arī tuvāko iesaistīto cilvēku vecāku interesu. Paldies. Tad
Šobrīd mēs noslēdzam jautājumu atbilžu sesiju ar paneļa dalībniekiem. Paldies visiem, paldies par jūsu aktīvo iesaisti. Esam nopelnījuši kafijas pauzi. Kafija ir lejā, foajē pirmajā stāvā, un atgriežamies 13:30 uz otru.